Čau! Es iemācījos kvaru filmēt arī horizontāli. Drīz man Latvijā būs festivāls, vegānu festivāls, un es tur pieteicos par brīvprātīgo. Tikko es aizbraucu, palīdzēju viņiem uzfilmēt video reklāmas klipiņu, tā kā man ir ekipējums ar kameru un visām lietām, un man ir šāda zināšanas, tas ir tas, ko es varēju tur piedāvāt. Vispār viņi tādi maliči. Man ļoti patīk cilvēks, ļoti patīk tā kustība, ļoti patīk tā ideja. Kam interese, paskatieties arī, kas ir vegānu festivāls un varbūt piedalieties. Veiksmi!